Re! Viss ēters ir te! Latvijas radio darbinieki vāc parakstus žurnālistes Anitas Braunas atbalsta vēstulē. Tieši Braunu radio valdes un darbinieku komisija izvirzīja sabiedriskā medija galvenās redaktoras amatam. Lai Brauna varētu ieņemt šo amatu, viņas kandidatūra saskaņā ar likumu ir jāapstiprina sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē. Taču Latvijas radio darbiniekiem ir radušās bažas par konkursa tālāko norisi. Radio vadība ir saņēmusi Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas vēstuli, kurā lūgts skaidrot konkursa norisi. Radio darbinieki to uzskata par politiskā spiediena mēģinājumu. Konkrētais iemesls, protams, ir vēlēšanu tuvums un atsevišķiem Saeimas deputātiem acīm redzot ir izjūta, ka viņi ir, tā sacīt, publikas intereses apdalīti uz politiskā teātra skatuves un klātbūtne, lielāka klātbūtne sabiedriskajā medijā, lielāka ietekme sabiedriskajā medijā, viņiem šai procesā varētu nākt par labu tā vai citādi. Pirmām kārtām ir runa par zināmās prasījuma vēstules parakstītāju, Saeimas sabiedrisko lietu komisijas vadītāju Artusu Kaimiņa kungu. Līdzīgu vēstuli no šīs pašas komisijas saņēmusi arī Latvijas televīzijas saistībā ar Sigitas Roķes virzīšanu LTV galvenās redaktoras amatam.